Šī ir Vārds dizainam 5. sezona. Taču misija ir nemainīga – izglītot sabiedrību dizaina jautājumos, iepazīstināt ar Latvijas labākajiem jomas pārstāvjiem, rosināt viedokļu apmaiņas starp speciālistiem un sabiedrību, tādējādi veicinot nozares attīstību. Latvijas dizains attīstās, rodas jauni talanti, kā arī pieaug sabiedrības izpratne, interese un zināšanas par dizainu nozari. Un pateicoties Valsts kultūra kapitāla fondam, atbalstam Vārds dizainam programma attīstās, ir jaunizveidot programma dizaina domnīcas pedagogiem. Ir radīt jaunu vizuālā identitāti, tādēļ paldies vēlos teikt dizaina studijas Associates Partners at Sons komandai. Burtnīcas tipa buklets, kur jūs turat rokās ar vietu piezīmēm, ir drukāts uz amber grafiku papīru, tātad paldies arī Arctic Paper komandai. Paldies arī visai muzeja komandai, īpaši Kasparam Balamauskim, kurš rūpējas, lai dizaina sarunas būtu publiski pieejamas video formātā muzeja YouTube kanālā. Sociālos tīklos kā Facebook, Instagram, YouTube esam atrodami caur @dmdm muzejs. Zīmīgi šodien jums ir iespēja skatīt lietišķās mākslas izstādi 70. gada skaistuma liederība, kurā novērojam gobelēnu telpas sintēzes meklējumu, kā arī keramiķu un arhitektu sadarbību rezultāts radīt lielformāta dāras keramikas objekti. Mēs nonākam arī tātad līdz šī vakara dizaina sarunas tēmai, kā top arhitektūras un dizaina sintēze vidē. Bet pirms tam vēlos jūs iepazīstināt ar dizaina sarunas 5. sezonas tēmā. 25. janvārī, tātad pēc šīm sarunām, tēmu izvirzam, kā top grafiskā identitāte. Ar prezentāciju idejas procesa rezultāts uzstāsies Oskars Cirsis, Gatis Zēbergs un Dāvis Vilcāns. 22. februārī, kā jūs redzat bukletos, tēma, kā top grafiski no tekstila līdz tērpam. Un ar modes kolekciju izstrādes aizkulisēm iepazīstinās Mārtiņš Blanks, Agnes Narņicka un Dacis Virbula. Savukārt 29. martā ciklu noslēdzot tēma, kā top Latvijas dizaina gada balva, kad uzstāsies konkursu un izstādes organizatoru un laureāti. Balvu rīko dizaina birojas HDV sadarbībā ar Latvijas kultūras ministriju, Latvijas Nacionālo mākslas muzeju, Dekoratīvās mākslas un dizaina muzeju un Latvijas mākslas akadēmiju. Tādēļ tagad vēlos dot vārdu dizaina studijas HDV radošai direktorai Ingūnai Ēlerei. Viņa informēs tātad par Latvijas dizaina gada balvas identitāti. Iniciators ir kultūras ministrija, organizējam mēs dizaina birojas, sadarbojoties ar akadēmiju un mākslas muzeju. Kas ir dizaina balva un kāpēc? Tā ir iespēja definēt katru gadu tās kvalitātes, kas ir labas Latvijas dizainā, kas notiek šobrīd un iezīmēt tendences, kur tad ir Latvijas dizains un kur tas attīstās, kurā virzienā. Par identitāti. Kāpēc balvas identitāte ir tāda un nesavādāka? Tas ir burts L, kas ir Latvijas vārda pirmais burts. Un ar to mēs arī iezīmējam rāmi sarunai par dizainu, par to, kas ir Latvijas dizains, un ar augšu pejošu kustību iezīmējam šo te balvas nosaukumu. Krāsas katru gadu mainīsies, ņemot šo te pamatu un saknes Latvijas ainavā. Šinī gadījumā tas ir zilā jūra un priežu mešs pie jūrā. Sūnat, un tas ir tas bezkompromisms skats, kas pavarās ejot cauri priežu mežam un nonākot jūras, tādas enerģiskas jūras priekšā. Šī identitāte tālāk paredzētu pārējos komunikācijas materiālos, iezīmējot šo te ietvaru sarunai. Ir atvērta balvas mājaslapa, kuru mēs papildināsim ar informāciju, tāpat arī sociālajos tīklos liekot šo te informāciju. Nākamās nedēļas laikā atvērta būs angļu valodas versija. Laika grafiks ir pieejams mājaslapā, kas ir svarīgi varbūt jums, ko mēs gribam teikt, kad pieteikšanās balvai sāksies no 1. janvāra līdz 1. februārim, tātad visu janvāru mēs aicinām pieteikt darbus. Šeit ir laika un īsumā, ko līdz darbu būs pieteikti, tā žūrī sāks darbu pie darbu vērtēšanas.
gan neklātienē, gan arī klātienē pēc tam. Un 1. Martā tiks izziņoti 20 finālisti. Un savukārt 3. Martā tiks izziņots šis te balvas ieguvējs no 20 finālistiem. 20 finālistu darbu izstāde būs šeit, dizaina muzejā, 3. martā atklāšana. Kas ir tas savādākais? Nav kategorijas. Mēs neaicinām iesniegt darbus kaut kādās īpašās sadalītās kategorijās, iepakojumā, grafikas dizainā vai interjērā. Mēs aicinām iesniegt kopā, uzsverot šo te šodienas dizaina starpdisciplināro dabu. Bieži vien mēs nevaram pat definēt, kurā kategorijā ir šis te dizaina risinājums. Tātad aicinām pieteikt visus tos produktus vai pakalpojumus, kas ir radījuši uzlabojumus. Balva šī gadā ir bez maksas pieteikšana, atšķirībā no citām balvām. Kāpēc vēl būtu jāpiedalās šajā balvā? Tāpēc, ka mums ir fantastiska žūrija. Mums ir starptautiska žūrija, kura visa strādā kopā. Ir trīs Latvijas žūrijas locekļi un trīs starptautiskie žūrijas dalībnieki. Un viņi pārstāv arī dažādas jomas. Pieņemsim, Stefans Viāls ir dizaina filozofs, viens no pirmajiem vispār dizaina filozofijas tādiem noteicējiem, kurš arī sarakstījis vairākas nu jau grāmatas dizaina filozofijā. Vēsma Kontere Makvilan ir šajienas akadēmijā un arhitektūras fakultāte guvusi izglītību un patreiz ir profesora Vesterdāles komunikācijas skolā. Barbara Ābeli, es ceru, jūs visi pazīstat, ir Latvijas Mākslas akadēmijas asociētā profesora un, var teikt, dizaina vizionāra. Rihards Funčs šogad, produktu dizainers, Ines Baranovska muzeja vadītāja. Un Hringurs Hofsteinsons ir radošais direktors islandiešu birojā, multimediju birojā Gagārins. Plus mums ir vēl viens pārsteigums – finālā 20 darbu vērtēšanā un uzvarētāju noteikšanā dalību šeit Latvijā ņems arī žurnāla Frame redaktors un dibinātājs Roberts Tilmans. Tātad, es domāju, tas ir pietiekams pamats, lai jūs gribētu iesniegt savus darbus novērtējumam analīzē. Mēs esam dizaina birojas, kurš organizē šo te konkursu, mēs nevērtējam, tāpēc ļoti, kā var teikt, nevis labprāt, bet ar prieku aiciņu jūs visus iesaistīties un iesniegt šos te darbus. Lai jūs varētu parādīt labāko, kas jums ir, izvērtējot katru gadu, kādi risinājumi ir tapuši, un arī ārpusē, lai to varētu redzēt. Tāpēc mūsu arī šī te koncepts ir katru gadu pieaicināt vienu starptautiskās dizaina preses mediju pārstāvi. Tad ir kādi ieguvumi finālista ekspozīcija, profesionāla analīze un diskusijas. Ja šo tad fināla darba izvēle izraisīs diskusijas, kritiku, jautājumus, tas ir tikai labi, un mēs par to priecāsimies. Darba iesniegšana no 1. Janvāra līdz 1. Februārim. Patreiz mājaslapā var iepazīties ar nolikumu. Mēs centāmies viņu taisīt nesarežģītu, lai nevienam nesarežģītu dzīvi. Bet viņa tiks atvērta no 1. janvāra.